Šogad dzēsti 75 meža ugunsgrēki un izdegusi 33 hektāru liela platība, informē Valsts meža dienestā. Salīdzinot ar pagājušo gadu, tad uz šo brīdi mums jau bija nepilnī 200 ugunsgrēki. Kopā pa pagājušo gadu bija 653. Lai gan augstāka temperatūra rada lielāku sausumu, meža ugunsgrēku tieši tad ir mazāk, norāda dienestā. Labāk, lai ir plus 30, pēc mūsu novērojumiem, teiksim, tad iedzīvotāji lielākā daļa pie jūras, pie ezeriem atpūšās un mazāk pa mežiem staigā. Šogad karstums iestājās daudz agrāk un līdz ar to ugunsgrēku skaits ir stipri mazāks. Speciālisti uzsver cilvēka lomu ugunsgrēku izraisīšanā. Sausā laikā katra mazākā dzirkstele var izraisīt degšanu. Visbiežāk to rada neapdomīgi atstāti ugunskuri, no grila izbērtas ogles, izmesti izsmēķi, kā arī mehanizētie transporta līdzekļi. Jo pasaulē vidēji ir ap 75% cilvēku radīt ugunsgrēki, tad Latvijā mēs varam teikt, ka tie ir 99%. Klimata pārmaiņu ietekmē mežu ugunsgrēku izplatība palielināsies, uzsver Rozītis. Zibens un negaiss ietekmes pieaugums aizvien palielināsies, gan globāli, gan arī mēs Latvijā to piedzīvosim. Būs aizvien garāks sausuma periods. Piemēram, aizvadītajā sestdienā Teiču dabas rezervātā izcēlās ugunsgrēks, kuru izraisīja zibens spēriens, norāda Valsts meža dienestā. Turklāt Pasaules dabas fonda Latvijā direktors norāda, ka pēdējās 4-5 desmitgadēs par piekdaļu paildzinājusies ugunsbīstamības sezona. Lai gan dažādi vērtējama uguns ietekme uz dabu, mežsaimniekiem tā rada tikai zaudējumus. Vidēji mums, teikšu tā, tekošā gada ietvaros tie ir apmēram 300 līdz 500 tūkstoši eiro, kas ir tādi vidējie zaudējumi. Lielākos zaudējumus nes nodigušas jaunaudzes, taču Latvijā lielākoties deg vidēja vecuma un veci meži. Artūrs Aļševskis, Anastasija Demidenoka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.